Šogad lielajā talkā, kas notiks 24. aprīlī, aicina ne tikai vākt atkritumus, bet arī darīt citus labus darbus – stādīt kokus, radīt brīnišķīgas puķu dobas, izgatavot putnu būrīšus, atjaunot žogus, soliņus un tiltiņus. Savu talkošanas vietu var uzzināt tuvākajā pašvaldībā, jautājot lielās talks koordinatoram vai noskaidrot mājaslapā www.talks.lv sadaļā kartes. Visas kartes ir www.talks.lv, viņas tur apakšā ir banerīts un vēl atsevišķi kartes, un tās ir četras kartes. Tātad piesārņojuma karta, kas jau strādā, jau kopš beidzās iepriekšējā talka, un viņi arī turpina strādāt līdz pašiem pēdējiem brīdim. Otra talka, kur varēs bez maksas saņemt maisu un kurā vietā tur uzrādīsies, teiksim, Rimī, cik vēl tur ir palikuši, ja? Nu tā, lai cilvēks neaizvēlas pavēlti. Trešā karta, kur cilvēki atzīmēs, iepriekš saskaņojot ar pašvaldību koordinatoriem, kur viņi talkos. Teiksim, ja jūs nezināt, kur talkot, jūs iet tajā kartā, aha, tur kompānija kaut kādu talko jautra. Jūs ejat tur. Ja jūs paši organizēt savu, saskaņojot ar pašvaldību un informējat viņus, ka tur neiet talkot. Paņemat savus maisus un talkojat. Un ceturtā karta ir, ka jūs atzīmējat pēc talks, tātad tas atbildīgais, kas to talku tā, ka būs organizējis, ka viņš atzīmēs kartē, kur tie atkritumi ir atstāti, jo tālāk operātori jau vadoties no šīs kartas, tos atkritumus vedīs projām. Man liekas, ka ļoti būtiski ir šī kopā sanākšana. Viņš sevi šajā laikā, kas nav Latvijā, tas vienkāršākais un vieglākais laiks. Un es domāju, ka Latvija būs tīrākā zeme, un varbūt, kad būs pēc 10 gadiem, tā talga būs tāda, kad mēs vienalga kopā sanāksim, mēs droši vien varbūt kādas dziesmas kopīgi uzdziedāsim un priecāsimies par to, kad mēs nebūsim gružojuši, kad mums tie atkritumi gandrīz nav javāts vai ļoti maz ir javāts, bet tradīcija kopā sanākt, es domāju, saglabāsies. Lielās talkas svarīgākais mērķis ir panākt, lai pēc 10 gadiem Latvija būtu tīrākā valsts pasaulē, un tas ir iedvesmojis arī virkni citu valstu. Uz doto brīdi pēc mūsu informācijas talkas notiks šogad gan Rumānijā, Slovenijā, Itālijā, Portugālā jau ir notikusi. Tāpat arī iesildīšanās talka ir notikusi New Delhi, Indijā. Un visas indikācijas norāda, kad arī Kostarika saņemsies un šogad rīkos savu pirmo talku. Tātad uz mums skatās kā uz piemēru, kā tam nākotnē būtu jābūt, lai pašvaldības valdība un arī zaļās organizācijas visas vienotos kopīgam mērķim. Un es domāju, ka mums ir ko rādīt un ko teikt. Lai veicinātu talkotāju draudzīgumu un solidaritāti, cilvēki ir aicināti piespraust zaļu lentu pie apģērba vai piesiet to pie savas automašīnas vai velosipēda. Lielā talka notiks 24. aprīlī no 9:00 rītā līdz 2:00 dienā.